Sports LV piedāvā fiziskās formas uzlabojošās sacensības kastītes dēldētājs. Miks, es jums pastāstīšu par sacensību formā. Sākot no 9. novembra, katru pirmdienu Sports LV mājaslapā tiks ievietots triks pa kastīti, ko izpildīs kāds no Sports LV Flow komandas braucējiem. Tiklīdz triks tiks ievietots mājaslapā, jūs būs nedēļa laika atkārtot šo triku, nofilmēt, ievietot internetā un ievietot linku uz tavu video Sports LV fórumā sadaļā kastītes dēldētājs. Sacensības sastāvēs no 5 kārtām, un katrā kārtā būs 5 triki. Jo. Čau! Te Kārlis, īsumā sakot, atkārto triku, nofilmē to un ievieto Sports LV fórumā sadaļā kastītes dēldētājs. Neskaidījuma gadījumā raksti komentāros. Jep! Neaizmirst, ka Sports LV fórumā sadaļā kastītes dēldētājs būs pieejama arī pilna sacensību noteikuma un vērtēšanas kriterija. Tik atceļos, ja taisīs triku skečī, tev būs jācīnās ar bargo konkurenci. Jā, un neaizmirstīsim par balvām, kas tiks katrs kārtas uzvarētāju, kā arī visu 5 kārtu labākajiem dēldētājiem. Nevajag zīmai, ierobežot jūsu spējas, lai skaitāt visur, kur ir iespējams, un lai jums izdodas.